Ir klāt trešdienas vakars, un mēs esam gatavi sākt Latvijas Loto izložu raidījumu. Vēl tikai... Un tur jau viņa nāk, mūsu smaidīgā Nora Mona Šenere. Labvakar! Esmu ļoti priecīgi būt šeit, lai kopā ar jums piedzīvotu daudz labu lietu. Mēs izlozēsim skaitļus. Būs laimētāji. Noskaidrosim uzkrājuma prognozes, un tās iepriecinās tos, kur vēl tikai plāno piedalīties kādā no nākamajām izlozēm. Un, protams, sveiksim arī papildspēļu veiksmeniekus. Domāju, ka pat tad, ja paši nepiedalāties nevienā izlozē vai papildspēlē, jums būs interesanti just līdzi un priecāties par tiem, kuriem šovakar paveicies. Šī vakara lielākā intriga ir, vai kādam izdosies uzminēt visus sešus skaitļus un Viking skaitli un laimēt Viking Loto maksimāli lielāko uzkrājumu – 25 miljonus eiro. Līdz Viking Loto izlozē gan vēl nedaudz jāpaciešas, bet jau tūlīt paziņosim noslēdzošos Viking Loto septiņvietīgais auto rezultātus. Šodienas izlozē tika pieteiktas 4470 kvītes, un lūk visi trīs laimētāji. 1000 eiro laimē Aldis Rusiņš un Juris Iesaliņš, bet pēdējo 13. Finālu vietu aizņem Kaspars Sležis. Tātad esam gatavi lielajam finālam. Jā, un tas notiks jau šo piektdienu 24. novembrī. Un tajā uzzināsim, kurš turmāk brauks ar ietilpīgo automašīnu un kuriem tiks 1500 eiro laimesti. Kā tas notiks, mēs parādīsim sestdienas vakara izložu raidījumā. Bet jūs jau zināt, pie mums labas lietas nebeidz notikt. Ja kaut kas labs beidzas, cita laba lieta sākas. Tā ir, tādēļ ar lielu prieku daru zināmu, ka jau nākamo trešdienu paziņosim pirmos jaunās papildspēles Viking Loto ziemas auto rezultātus. Bet jau tūlīt mēs ielūkosimies vakardienas Eurojackpot izlozē. 21. novembra Eurojackpot izlozes uzkrājuma prognoze bija 10 miljoni eiro. Un šoreiz tika izlozēti šādi skaitļi. 9, 20, 21, 22, 38 un papildu skaitļi šoreiz 3 un 12. Šobrīd jūs ekrānā redzat, kādus laimestus ir laimējuši vakardienas Eurojackpot izlozes spēlētāji. Cik vērtīga būs 24. novembra Eurojackpot uzkrājuma prognoze? Tā sāk ļoti vērtīgāka un piektdienas vakara Eurojackpot izlozē būs 16 miljoni eiro. Laiks džokers cipariem. Lai pretendētu uz laimestiem šajā izlozē, noteikumi pavisam vienkārši. Piedaloties kādā no skaitļu izlozēm, svarīgi ir jāatzīmēt dalību. Pēc izlozes varat salīdzināt kuponu numura ciparus ar izlozēto kombināciju. Jo vairāk ciparu no beigām sakrīt, jo laimests vērtīgāks. Un es ļoti gribētu, lai kādam šovakar sakrīt pēdējie seši, jo tad būs laimēts džokers lielākais laimests 150 tūkstoši eiro. Un tas vēl nav viss. Nav gan. Džokers pēdējais sastais cipars ir arī Latloto izlozes papildskaitlis. Veiksmes gadījumā tas jūsu Latloto laimestu palielinās par 100 tūkstošiem eiro. Džokers pirmais cipars 9, otrais 9, trešais 9, ceturtais 9, piektais 5 un sestais, kas ir arī papildskaitlis 4. Papildspēlē Džokers laimējuši kupona numura cipari 99995 4. Nu, pienākusi kārta Latloto 5 no 35 izlozē. Tulīt mēs izlozēsim 5 bumbiņas, un jau uz tām redzamie skaitļi būs atzīmēti jūsu izložu kvītīs. Apsveicam, jūs būsiet laimējuši vairāk nekā 97 tūkstošus eiro vērto Latloto uzkrājumu. Oho, izklausās lieliski. Bet varētu būt vēl labāk, jo nu steidzam salīdzināt papildskaitli. Un ja sakratīs arī tas, būs laimēts šī vakara lielais laimests 197 tūkstoši 22 eiro. Latloto 5 no 35. Pirmais skaitlis ir 28, otrais 17, trešais 14, ceturtais 18, piektais 35. Šīs dienas Latloto 5 no 35 izlozē laimējuši šādi skaitļi. 14, 17, 18, 28, 35 un papildskaitlis šovakar ir 4.
Vai esat gatavi Džokers 7 vērtīgajiem cipariem? Šajā izlozē noteikumi līdzīgi kā Džokers. Arī šeit uz laimestiem varat pretendēt tad, ja piedaloties kādā skaitļu izlozē ir apstiprināta dalība. Arī šeit visu nosaka kupona numura cipari. Ciparu vairāk? Vai laimests vērtīgāks? Daudzkārt. Džokers 7 lielākais laimests ir 750 tūkstoši eiro. Džokers 7 pirmais cipars 3, otrais 4, trešais 0, ceturtais 4, 5. 5, 6. 7, 7. 4. Papildu spēlē Džokers 7 šovakar laimējuši kupona numura cipari 3 4 0 4 5 7 4. Laiks uzzināt, kā šovakar veicies mūsu izložu dalībniekiem. Jūsu uzmanībai Latloto 5 no 35 izlozes rezultāti un lielais laimests uz nākamo izlozi. Uzmanību visiem Moment Loterijas troņu spēle papildspēles dalībniekiem. Ja Moment Loterija ir papildspēle, tad var gadīties tā, ka pat nelaimējusi biļete var atnest laimestu. Bet, lai tā notiktu, nelaimējusi biļete ir papildspēlē jāpiereģistrē. Nedēļas laikā šāda iespēja tika izmantota 8181 reizi, un šodien mēs uzzināsim 6 laimētāju vārtus. 1000 eiro šodien laimē Antons Onzuls, Dzintra Popa, Aina Ozola, Daiga Vīksne un Aina Rudņika, Sanita Bērzupa. Un šo izložu vakaru noslēgsim ar nedēļas vērtīgāko izlozi – Viking Loto. Ja šovakar gribat laimēt ļoti vērtīgo Viking Loto uzkrājumu, tad tūlīt varēsiet salīdzināt izložu kvītīs atzīmētos skaitļus. Ja sakritīs gan visi 6 un arī Viking skaitlis, šis būs lielisks vakars, jo būs laimēts ļoti vērtīgais Viking Loto uzkrājums – 25 miljoni eiro. Uzkrājuma prognoze par uzminētiem 6 skaitļiem ir 1 miljons 450 tūkstoši eiro. Turam īkšķus! Un tagad sākam šī vakara Viking Loto izlozi. Pirmais skaitlis – 11. Otrais skaitlis ir 35. Trešais skaitlis – 23. Ceturtais skaitlis – 33. Piektais skaitlis – 25. Un sestais skaitlis – 47. Tagad izlozēsim Viking skaitli. Viking skaitlis šovakar ir 2. Viking Loto izlozēti šādi skaitļi – 11, 23, 25, 33, 35, 47 un Viking skaitlis – 2. Uz tikšanos nākamajā izlozē!